Re, viss ēters ir te! Rīt panorāmā dažādi, arī nopietni, bez šaubām temati ar lockdownu saistīti, jo lockdowns vēl tikai knapi pusē. Jā, tieši tā, tam turpinoties ārkārtējā režīmā aizvadīta jau otrā nedēļas nogale, kurā spēkā ir gan komandants stunda no 8:00 vakarā, gan dažādi organizētas pulcēšanās ierobežojumi. Valsts policijai naktī uz sestdienu arī nācies saskarties ar gadījumu, kad kāds vīrietis auto pārbaudes laikā savu braucamo uzspridzinājis. Kā kopumā aizvadītas nedēļas nogalē veiktās pārbaudes, arī pagājušajā nedēļā, jautāsim valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam. Labrīt! Labrīt! Sveicināti! Mēs tiešām par pirmo darba nedēļu pilno varam runāt kopš ir spēkā šis lockdowns. Kā tā ir pavadīta jau tādu kopējo raksturojumu oktobra pēdējā nedēļā, varbūt varat iedot no ierobežojumu kontrolēšanas, izpildīšanas viedokļa? Nu, ļoti intensīvi. Pārvietošanās ierobežojumi, kā mēs zinām, ir katru dienu. Policijai ar sadarbības partneriem tas nav viegls uzdevums. Nu, manuprāt, mēs esam spējuši atrast pareizo šo te savu darbu organizācijas modelu, lai arī šo uzdevumu izpildītu. Protams, ka visur policistu klāt nenoliks, bet arī, jāsaka, kopumā cilvēka attieksme ir savādāk, kā bija ziemā. Un pavasarī pirmā tā nosacīta mājasēdes laikā. Kāda ir šī cilvēka attieksme, tieši ja varam precizēt? Vai tā ir pasliktinājusies, kļuvusi viegliprātīgāka, agresīvāka? Kā jūs to varētu vairāk raksturot, šo cilvēka attieksme? Kopumā jau šo te pārkāpumu ir mazāka attieksme. Nakal individuāli ir, protams, ļoti daudz tādu, kas klaji nihilistiski izturās un neievēro un pulcējās arī, kā saka, lielā skaitā kopā. Bet jāsaka, nu kā līdzīgi, kā arī bija iepriekšējās maisveids laikā, ļoti bieži arī ir šis te alkohola reibums. Un attiecīgi, tā, protams, ir šī te bravūra un arī uzvedība. Nekas īpaši tāds savādāks nav, ja tā jāsaka. Jā, protams, redzot arī no kolēģu sižetiem, kas dodas līdz ar policiju dažādos reidos, mēs redzam tiešām, ka policisti neiet tur ar mērķi tagad pie pirmās izdevības nosodīt, ka bieži vien tas sākas vienkārši ar sarunu, lai saprastu, kāpēc tas cilvēks atrodas tur, kur viņam nebūtu jāatrodas. Bet savā ziņā droši vien šis te pielāgošanās laiks ir pagājis. Līdz ar to gribam jautāt par to, cik daudz sodi līdz šim ir piemēroti un arī tā sodu bardzība, kāda ir tā amplitūda? Sodi ir piemēroti par skaitu kopā, nu šobrīd grūti pateikt, es varu pateikt, kad mēs esam, teiksim, par šīm brīvdienām kopā uzsākuši 685 administratīvā procesa lietvedības, un vēl ir sastādīti vairāk kā 100 šie te dažādi ziņojumi, kur vēl jāvērtē materiāli. Jāsaka tā, ka soda amplitūda ir sākot no minimālā, tas ir 10 eiro līdz pat 2000, viss ir atkarīgs no tā, kā cilvēks ir pārkāpis, ko ir pārkāpis, kā attiecās. Un ir dažiem pat, kad vienas nakts laikā cilvēks atkārtoti turpina šo te pārkāpumu, nedodas mājā, bet turpina atrasties uz ielas, meklē ar ko iedzert varbūt un turpināt šo te savu attieksmi demonstrēt. Bet jūs iepriekšējās intervijās arī bijāt pieminējis tieši tā, ka policisti vērtēs individuālos apstākļus, mēģinās iedziļināties tajos, ar ko ir saistīta šī cilvēka atrašanās, piemēram, uz ielas arī maisēdes laikā. Vai ir bijuši gadījumi, kad likuma burts saka vienu, bet tiešām policistam iemeslos iedziļinoties, tas lēmums ir bijis citādāks arī pieņemts, vai par to jums ir signāli? Ne, nu likuma burts jau nosaka, ka mums tā amplitūda ir ļoti plaša, ja tā jāsaka, un arī tieši šī te soda amplitūda. Un jāsaka arī galu galā administratīvās atbildības likums paredz, kad ja šis te pārkāpums ir absolūti maznozīmīgs, nav radījis nekādas sekas, cilvēks uzreiz izprot savu pārkāpumu būtību, atzīst, nožēlo un momentāli novērš to, nu tad arī ir šie te, kā saka, preventīvie norādījumi, un sots vispār netiek piemērots administratīvās atbildības likuma 11. pants to paredz. Bet, nu, jāsaka, viss ir atkarīgs no cilvēkiem pašiem. Vēlreiz visiem aicina būt saprātīgiem, lai neatkārtojas tas gadījums, kāds bija Gulbenes pusē. Par to neatkārtošos vairāk kārt ir pausts. Atceļamies pagājušajā
Maisēts laikā arī Ludzas pusē bija tas artilērijas lādiņš uz ielas braucamās daļas novietots. Arī sekas varēja būt dažādas. Un šeit Gulbenes pusē arī varbūt zvaigznes sakrita tā, kad nenotika cita kāda traģēdija. Jautājums ir, kur tas vīrietis devās ar to gāzes balonu nakts laikā un kādas jautājumas risināt. Sakiet, kāds ir policistu veselības stāvoklis? Vai jums ir kas plašāk zināms? Kā mēs zinām, divi policisti, diemžēl, bija cietuši šajā gāzes balonu sprādzienā? Jā, mūsu kolēģim puisim šiem miesas bojājiem jau sākotnēji bija virspusēji un mazāk, jo viņš tā kā nebija tieši te pie vadītāja durvīm nepārbaudīties šo te. Un viņš netika hospitalizēts savukārt mūsu policistē, jā, viņai smagāk gāja, no sākuma nevarēja saprast, kas tur īsti būs un tam līdzīgi, kā būs ar redzi, bet no Rīgā viņa bija Gaiļazēra slimnīcā, ja es pareizi atceros, tad tika konstatēts, ka redzi viss ir labi, tika uzlikta šūs, nu ir sejas savainojumi, bet viņi ir jau mājās, veseļojās mājas apstākļos šobrīd. Jā, paldies par šo informāciju. Un vēl kopumā jautājot, ņemot vairāk, ka gan ir daudz policijas spēku šobrīd nākas tiešām mobilizēt uz šiem Covid ierobežojumu kontrolēšanu. Kā ir ar tām spējām tikt galā ar visu pārējo darbu apjomu, kas, protams, arī nav atcelts un kādiem citiem pienākumiem? Vai nav tā, ka citas atbildības sfēras nu, mazliet cieši? Mēs dzirdām, mediķi saka, ka, protams, Covid pacientu dēļ daudz kas tiek upurēts, vai nevaram vilkt policiju arī līdzīgas paralēles? Nu, jāsaka tā, ka uzreiz ir novērojams, kad krīt šī te noziedzība, ielu noziedzība, zādzības dažādu veidu, laupīšanas. Tas ir pēdējās nedēļas kontekstā saskatāms un šo te gadījumu mums ir mazāk, policija uz ielas ir redzamāk. Tas to pierāda. Otrs, krimināla policija arī turpina strādāt, kā piemērs ir naktī. Uz 30, no 30. Oktobra uz 31. Tad mums ir krimināla policija pastrādājusi, protams, kopā ar kārtības policijas kolēģiem. Un jāsaka, tas nav nejauši. Krimināla policija turpina strādāt. Un mēs esam konstatējuši lielu pulcēšanos Pārdaugavā ar vāciešu ielā, kur bija šis te reiva pasākums organizēts kādā no ēkām un ir narkotikas daudz izņemtas, kokaīns, MDMA, amfetamīns, marihuāna, aizturēts 11 personas šajā sakarībā, savukārt administratīvās lietvedības uzsāktas 48 personām. Tātad detalizēt arī sniegsim medijiem, protams, šo te ziņu. Tad mums ir reliģiskās teiksim, vietās arī problemātika, piemēram, ar jauno paudzi, notiek dievkalpojums, tātad vakardie 31. Datumā mēs vienā no šiem te draudzēm esam konstatējuši 150 cilvēku pulcēšanos šobrīd tiek vērtēti materiāli, atbildības. No, es aicinu arī cilvēkus, nu, kas pieder pie šīm te grupām, tai skaitā reliģiskām, nu, galu galā veselība ir pats galvenais, nu, ir jāievēro šo te ierobežojumu. Rukungs, sarunas izskaņā vēl jautājums no cita procesa, kas ļoti tika apspriests plaši saistībā ar policijas darba kvalitāti arī, un arī, teiksim, tā ar kapacitāti un spēju iedziļināties kādos jautājumos saistībā. Ir runa par Tukumā notikušo cilvēku aizdedzināšanu kāpņu telpā. Tas bija šī gada pavasaris, aprīlis pie savu dzīvokļu. Tas raisīja arī runas par trūkumiem tieši naida noziegumu izmeklēšanā. Šī lieta, cik tālu ir pavirzījusies? Krimināla process ir izbeigts. Un mēs arī nāksim klajā ar šo paziņojumu, faktiski šobrīd tiek gatavots. Un jāsaka, ka tā arī ir apstiprinājies, ka nav bijis homofobisks uzbrukums, nav bijis novešana līdz pašnāvībai, nav nekādas saistības ar iepriekš kaut kādiem fiksētajiem notikumiem, kur it kā ir cilvēkam šie te draudi. Izteikti, mēs esam ļoti rūpīgi izmeklējuši prokuratūras uzraudzībā šo te kriminālu procesu, ņemot vērā arī gan šo te smago seku esamību, gan arī, protams, izraisīto rezonansi. Jāsaka, konstatēts ir ar dažādām izmeklēšanas darbībām, tai skaitā ar izmeklēšanas eksperimentiem, ka persona to ir izdarījusi pati, pats ir aizdedzinājusi sevi,
ir bijis klātesošs alkohola reibums, 1,75 promīles. Mums ir video ieraksts, kā persona pati nopērk šo te degšķidrumu. Ir izņemts notikuma vietā tā pati degšķidruma pudele, kas ir nopirkta veikalā uz visiem tiem izņemtajiem priekšmetiem, šķiltavām, somas, pudeles. Visur ir gan šīs te cietušās personas pirkstu pēdas, gan bioloģiskās pēdas un visas ekspertīzes to apstiprina, ka nav nekā cita klātesoša. Un arī par novešanu līdz pašnāvībai nekas neliecina, nav tādu pierādījumu gūti. Izsakam līdzjūtību, protams, piederīgajiem un draugiem un smags, traģisks gadījums, nenoliedzami, bet tie motīvi cilvēkam ir pavisam citi bijuši un cienot tuviniekus, es arī negribu vairāk detalizēt ieslīgt, bet mums ir skaidrs, kāpēc tas ir noticis un tam līdzīgi. Mēs arī nāksim klajā ar cik vien iespējams detalizētu paziņojumu par šo te traģisko gadījumu. Lielas paldies par šo.